Vēl nedēļu Rīgā turpināsies īpaša mūzikas instrumentu spēles nometne Ukraiņu bērniem no karas skartajām teritorijām Ukrainā. To organizē Osokina brīvības festivāla Ukrainai komanda, pianista Andreja Osokina vadībā. Nometne ļauj bērniem atgūties no ikdienas kara šausmām, pavadīt laiku mierīgos apstākļos zem Latvijas drošajām debesīm, kā arī pilnveidot kāda instrumenta spēles prasmes profesionāli pedagogu vadībā. Un šorīt mums arī pievienojas gan Andrejs, gan bandūrijas ansamblis no Černihivas pirmās mūzikas skolas, gan arī bērnu pedagoģe Olena Topeko, kā arī dzen mūsu tulks Volodimirs, kas palīdzēs mums tulkot. Labrīt, labrīt. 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 Andrej, vispirms tomēr svēlos arī tev ar jautājumu sākt. Šis ir laikam otrā nometne, vai ne? Ja es pareizi saprotu. Šī ir pirmā nometne, ko mēs organizējam, un pirmā mūzikas nometne, jo tie visi bērni ir no mūzikas skolām. Pavasarī bija cits formāts. Jā, pavasarī bija vesels festivāls, jā, noteikti. Un meistarklases pavasarī bija mūsu audzekņiem Latvijas mūzikas skolas. Kā nonācāt līdz idejai, ka šis ir šāds formāts varētu būt svētīgs un noderīgs? Mēs sapratam, ka ārkārtīgi svarīgi ir palīdzēt konkrētiem cilvēkiem, un ideja, ka tie bērni, viņi tagad vingrinās ārkārtīgi grūtajos apstākļos, viņi attīsta savu profesionālo līmeni, kā mūziķi, viņi mēģina dabūt to sajūtu, kad viņu skatuves ir pilni ar mīlestību un grib padalīties ar sajūsmu par pasauli, bet tajā patī laika viņiem ir jāvingrinās bumbu patversmes, tajā patī laika viņiem ir jāstrādā un jāklausās vai neskan tā šausmas sirēna par to, ka lido raķete. Un kaut kāda veida viņiem bērniba ir nozakta, un tāpēc mēs gribam viņiem to atgriezt, tas ir pirmais, un otrs mēs gribam viņiem atgadināt, ka mēs viņus gaidam uz skatuves, mēs gaidam, kad viņi būs gatavi spēlēt koncertus, un mēs ļoti gribam, lai viņi spēlētu koncertus. Man liekas, ka viņi sajūt šeit atbalstu gan no saviem vienaudžiem, gan no pedagogiem, gan no visas sabiedrības, un tad viņi ar to enerģiju atpakaļ atgriezīsies Ukraina pēc pusotras nedēļas, un būs ļoti iedvesmos arī citus cilvēkus tur. Nu, un arī šo enerģiju piešķir pasniedzēji, jautājusim arī tad Olenai. Kā jūs vērtējat, cik tad svarīgi ir bērniem sniegt šādu iespēju, bērniem no Černihivas šeit Latvijā piedalīties šādā nometnē, un, protams, ko sniedz šīs mūzikas meistarklases? Отже, запитання до викладачки Олени. Як ви думаєте, що дітям дає така можливість участі у майстер-класах і перебування тут у Латвії? Для наших діток, які з України, це велика честь бути сьогодні і тут, на телебаченні, і взагалі в Латвії. Це для них і новий досвід, нові відчуття, дуже цікава програма – культурна така екскурсійна, вони дуже багато вже побачили визначних місць, ще побачать. От майстер-класи, теж знайомство з новими людьми, це теж такі от нові можливості для того, щоб проявити себе і показати те, на що вони здатні, що вони можуть. От знайомство взагалі з латвійською музикою, з латвійським національним мистецтвом так само. От і, я ж кажу, можливість показати себе і свій інструмент. Tā mūsu bērniem ir jauna pieredze, un, protams, ka liels gods ir būt šeit un gan mācīties kaut ko jaunu, gan arī parādīt, ko nespējam. Un arī ir ļoti bagāta kultūras programma, kas tiek sniegta mūsu bērniem no Ukrainas šeit Latvijā. Tā arī ir iespēja iepazīties ar latviešu kultūru, ar Latvijas ievērojām vietām un tā tālāk. Par pašu instrumentu, droši vien, Olenai, varbūt arī jautājums par bandūru. Cik tas ir vēsturiski interesants, nozīmīgs instruments? Kas raksturo to savdabību šim instrumentam? I pro sam instrument mēs hoćemo vas zapytati, наскільки важливий цей інструмент бандура в Україні, наскільки він поширений, що ви можете про нього сказати?
Інструмент – це наш національний інструмент бандура. На ньому грали ще, ну, не на саме на цих, а на таких інструментах, на кобзах і на бандурах, грали кобзарі в давнину. Вони передавали інформацію з міста до міста, від селища до селища. Це були носії української культури, українського духу і української нації. Тому сьогодні ми, тримаючи цей інструмент в руках, так само несемо в світ нашу культуру, нашу традицію, нашу музику, нашу пісню. Це нас загартовує, це нас підтримує, це дає нам силу і наснагу не здаватися і тримати впевнено свою культуру. Šis instruments ir ļoti svarīgs ukraiņu tautai, tieši bandūra un tas priekštecis, kas bija kobzā, bija tas, teiksim, rīks instruments, ar kuru kobzarī, kas ir senātnē, kā arī mūsdienās, tie ir mūziķi, kas spēlē un dzied vienlaicīgi, un ar šo spēli viņi saglabā un nodot šo Ukrainas muzikālas kultūras būtību. Šis instruments mums ir Ukraiņu nācijas simbols, tā var teikt, viens no. Nu, lūk, un arī pieci skolnieki, pieci nometnes dalībnieki pie mums šodien šeit viesos. Nu, vienam no viņiem, Kostjantinam, arī tad pajautāsim, kā patīk līdz šim Latvijā, ko ir paspēts redzēt un sadarīt šeit pie mums. Отже, п'ятеро музикантів дітей зараз у Латвії гостять, і ми хочемо поспитати у Костянтина, як вам перебування в Латвії, що ви тут бачите і що хочете розказати? Так. Мені дуже подобається. Ми якби заселились в отель. Ми не знали, що у нас буде за програма, але коли побачили її, то приємно здивувалися. У нас дуже насичений графік, багато екскурсій. Ось недавно ми були в Юрмалі, там дуже гарне море, дуже класно, сподобалося дуже. Patiešām mums ļoti patīk. Atbraucot šeit, mēs nezinājām precīzi, kāda būs programma un bijām pārsteigti, cik tā ir bagātīga un interesanta. Mēs daudz ko redzam, daudz braukājam apkārt. Piemēram, esam bijuši Jūrmalā un man ļoti patīk jūra Rīgas Jūrmalā. Brīnišķīgi, prieks to dzirdēt un tiešām prieks arī par nometni, kas tiešām ļauj pārslēgties un ieiet tajā patiesajā mūzikas plūdumā, nedomājot par silpjošām raķetēm vai kā Andrejs iepriekš sacīja par visām tam šausmām. Šobrīd es teikšu paldies par sarunas daļu, bet mums ir pienācis arī brīdis dzirdēt, kā skan bandūras, kā skan šie instrumenti, un šobrīd dosim iespēju jaunajiem mūziķiem. Отже, зараз ми завершуємо розмову, тому що ми хочемо послухати, як же звучить інструмент бандура. Небесами до українських промовляй сердець, хай же буде наша воля з нами, а ворожим замірам кінець.